Re, viss ēters ir te! Nu gan, atgriežamies varbūt tādā sanākā, nedaudz sanākā pagātnē, 2019. Gads. Tas bija laiks, kad tapa Krišaņa Kariņa valdība un jaunās konservatīvās partijas. Tagad partijas konservatīvie priekšēdētājs Jānis Bordāns toreiz norādīja, ka valdības deklarācija ir svarīgs dokuments, kas stiprina pozīcijas noteiktos jautājumos. Tomēr tie tikai 10%, bet pārējie 90% tas, ko politiķi paveiks. Deklarācijā starp topošās valdības darba prioritātēm bija finanšu sistēmas sakārtošana, drošības un tiesiskuma stiprināšana, administratīva, teritoriālā reforma, veselības aprūpes un izglītības kvalitātes un pieejamības uzlabošana, arī obligātā iepirkuma komponentes atcelšana. Bet vai ir panākts bezkompromisa tiesiskums? Par to šorīt sarunā ar tieslietu ministru Jāni Bordāni. Labrīt. Labrīt. Jā, nu tiešām nācāt koalīcijā ar uzstādījumu sakārtot tiesu sistēmu, veicināt bezkompromisu tiesiskumu. Vai ir pārliecība, ka 4 gadu laikā aizjošajai valdībā tas ir izdevies, vai tomēr ir nācies arī iziet uz kādiem kompromisiem? Mēs neesam gājuši uz kompromisiem, bet neskatoties to, daudz, kas nav izdevies, un dažas lietas ir izdevušās. Jūs atcerieties, ka sākām mēs ar to, ka neielaidām valdībā ZZS, oligarhus, tiešā veidā. Pēc tam arī sekoja sankciju piemērošana Lembergam. Un tad mēs veicām tieslietu auditu, tika citā kārtībā iecelts ģenerālprokurors, un es varu minēt daudz citas lietas arī. Jauna tiesa tika izveidota un tamlīdzīgi. Tā kā mēs to visu darījām. Vai pazuda oligarhu ietekme valdībā un vai nu, viņa, teiksim, tie cilvēki nestrādāja arī valsts pārvaldē un nedarbojās šīs sistēmas. Viss pieklusa, bet viņa netika izstumti no necesības sargājošo iestāžu visām vietām. Jūs atcerieties, kāda cīņa bija, lai konservatīvie nebūtu iekšlietu ministrijas vadībā. Un tā visa rezultāts ir tas, ka šodien, ja mēs runājam par to, kas uzvarēja vēlēšanās, tad vēlēšanās uzvarēja Krievija. Un viņi nāk atpakaļ. Līdz ar to mēs darījām, ko varējām, bet visu neizdarījām. Nu, vēlēšanas gan tomēr notikušas saskaņā ar visiem demokrātiskajiem principiem, ievērojot visas likuma normas un nekādu pārkāpumu šeit nav bijuši. Vēlēšana rezultāti ir tautas izvēle. Krievija prot uzvarēt arī demokrātiskās vēlēšanās. Labi, parunāsim par to, ko tieslietu ministri ir izdarījusi. Tieslietu ministri izstrādāja civilās savienības likuma projektu, ko Saeimā tā arī nepieņēma. Vakar ar starp citu darbu kārtībā šis jautājums uz īsu brīdi tā kā tika iekļauts un pēc tam tika izņemts ārā. Kā ir ar, nu, tas starp citu likuma projekts tika izstrādāts uz Satversmes tiesas lēmumu reaģējot? Kā starp citu ir likumdevēju vidū ar šo tiesiskumu izpratni? Droši vien, ka nedaudz retorisks jautājums tajā ziņā, ka jā, šo likumu nepieņēma. Nu, Satversmes tiesas spriedums joprojām ir jāaizpilda likumdevējiem. Nu, tas, acīm redzot, būs jāpilda nākamajai Saeimai, un tas tā forma, kā viņš šo pildīs, būs viņa ziņā. Bet tas, ka vispār izslēdz šo likuma projektu no darba kārtības, tas ir tāds labs stils un attieksme pret Satversmes tiesas lēmumu? Nu, es nekomentēšu. Nu, droši vien, ka redziet, es nevaru pateikt, ka tieši vienā veidā jābūt izpildītam. Nekur nebija teicis, ka jābūt tieši šāda likuma formā jābūt izpildītam Satversmes tiesas spriedumam. Tieslietu ministrijas juristi un arī vispār pieaicinātajā sabiedrības daļu, viņi saskatīja, ka šis ir tāds veids. Nu, šādu veidu Saeima neatbalstīja. Nu, tas ir viss. Nākošā Saeima lems kādā veidā to pildīt. Jā, ar citu šundē premjers Krišāns Kariņš minēja, ka teiksim, šobrīd potenciālajos koalīcijas partijos viņiem esot kāds piedāvājums, kā teiksim, šo likuma projektu papildināt. Viņš gan minēja, ka tas esot vairāk šobrīd kā kaķis maisā, jo nezinot, kas ir tajā piedāvājumā. Vai jūs redzat, ka šis likums ir ar kaut ko jāpapildina, un tad nākamā Saeima to arī varētu pieņemt? Nu, formāli papildināt var ar daudz ko. Nē, nu, viņu vispār var pavisam savādāk pieņemt. Mēs skatījāmies, lai šis likums būtu diezgan konservatīvs, lai tas neskartu laulības institūta jēdzienu, lai nebūtu jāmaina civila likums un tamlīdzīgas lietas. Tā kā mēs saskatījām, ka šāds likums ir korekts. Nu, ja kāds nāks labāk priekšlikumu, lai nāk. Runājot par tieslietu sistēmu un arī par topošajiem juristiem, diezgan satraucoši pēdējā laikā ir bijušas tās ziņas par to, ka ieviešot vienoto juristu eksāmenu, nu, rezultāti, kā tie tiek nokārtoti starp topošajiem juristiem, nebūtu nav iepriecinoši. Tur ļoti daudz ir šo izkritušo jauniešu, kuri kārto vēlreiz vai nenokārto vispār. Viens no lielajiem projektiem tieslietu akadēmijas izveida līdz 2025. gadam.
Vai redzat pirmkārt, ka šī akadēmija tiešām tiks izveidota un kāds ir plāns, lai tad kārtojot to vienoto eksāmenu, mums nebūtu aina, ka tikai knapi trešdaļa to spēj nokārtot? Jā, nu tiešām arī šīs divi rīcības un šis iestilpa mūsu plānā, kā uzlabot tiesiskumu. Un mēs esam to iesākuši, mēs parādījuši to ceļu, kā to varētu veikt. Es aicinātu tiešām nākamo tieslietu ministru turpināt to. Tie ir labi darbi, tie arī vainugos viņa darbu, teiksim. Jūs minējāt par eksāmenu tiem sliktiem rādītājiem. Eksāmens ir tā kā temperatūras nomērīšana. Ja? Mēs jau saprotam, ka nevar vainot eksaminētājs vai to studentu varbūt arī, ja? Jo tātad šādā veidā slikti sagatavo studentus vispār. Tagad mēs to zinām, mums ir rādītājs konkrēts. Un mēs ejam pie, pirmkārt ir jādomā par izglītību augstskolā. Tā klibo arī juristiem, ļoti klibo izglītība juridiskajās specialitātēs, bet Tieslietu akadēmija tas priekš tiesnešiem, prokuroriem un izmeklētiem, kas saka, jau pēc tam mēģināt kaut ko salabot. Abas lietas ir iespējams izdarīt. Jā, jo jautājums, kā tad ar to akadēmisko personālu, kas jau pēc tam šo izglītību nodrošinātu, lai mēs tiešām būtu pārliecināti, ka mēs mums to ļoti zinoši, profesionāli un kvalitīvi juristi. Bija ļoti daudz, laikam vairāki desmiti skolas, kuras audzināja juristus. Taču audzināja iespējams, tāpēc, lai varētu dabūt diplomu, lai viņi varētu funkcionēt. Varbūt tie mērķi bija citi un motivācija. Un tas jāmaina. Tad novērtējam šobrīd temperatūru tiesnešu vidū, kamēr esat un bijāt, joprojām esat arī tieslietu ministrs. Latvijas universitāte veica pētījumu un dati atklāja, vairāk nekā 70% tiesnešu negatīvi vērtē tieslietu ministrijas ietekmi uz tiesu sistēmas neatkarību. Kādēļ šis procents ir? Es domāju, šī ir manipulācija bija pirmkārt. Par to mēs daudz nerunājām pirms vēlēšanām. Un tā bija tāda manipulācija, lai atšķeltu tiesu no tieslietu ministrijas, lai radītu kaut kādas tādas neskaidrības. Es nezinu, par kādu politisko ietekmi, par kādu negatīvu ietekmi runā šie cilvēki. Cita starpā, tur netiek atklāts tieši tajā pašā pētījumā, 70% tiesneši norādīja, ka viņiem ir negatīva ietekme no augstākās tiesas un ka tiesa ietekmē tiesnešus, ja, bet tas netiek tur minēts. Tāpēc es domāju, uzmanīgi ar šādiem pētījumiem, tas bija zināmā mērā tāds pasūtījums mūsu strīda laikā ar augstāko tiesu. Es to varbūt tādā ziņā neizteikšos, bet es varu pateikt vienu, ka ir ļoti svarīgi, un mēs esam vienmēr centušies sadarboties ar tiesu un darīt visu, lai palīdzētu tiesnešiem darboties. Tieslietu akadēmijas izveidošana ir viens no tādiem darbiem. Jā, no augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs ir izteicies, ka tiesneši nesajūt spiedienu konkrētās lietās, bet ka saredz šo te sistēmisko tiesu atkarību no izpildvaras caur budžetu, caur tiesu administrēšanu, tad tur tā Jā, tur ietek... ir, ja, Strupišs kungam ir tādi plāni, varbūt savi, ko mēs saskatām, ka tas nebūtu lietderīgi tiesām nodarboties ar administratīviem jautājumiem. Un mēs saskatām, ka ir mazā valstī, nav vajadzīgs, ka daudzas institūcijas nodarbojas ar vienu un to pašu darbu, bet izpildu institūcija valdībai ir jāatbalsta tiesneši, ieviešot visas labākās tehnoloģijas, jāatbalsta administratīvā formā, bet tiesnešiem ir jānodarbojas ar tiesas spriešanu, un valdība ir jāpalīdz, jādara viss, lai tiesneši varētu neatkarīgi spriest tiesu. Bet tas ir diezgan garš temats, droši vien. Jā, vēlētāji šogad Saeimas vēlēšanās lēma, ka konservatīvie nebūs nākamajā Saeimā, bet šobrīd norit jaunās valdības veidošanas sarunas. Kā jūs uz tām raugāties un vai arī tur parādās tiesiskums kā viena no prioritātēm? Es nezinu, vai tur parādās. No malas skatoties to, ko jūs dzirdat? Neesmu dzirdējis, laikam, ka tas būtu izcelts kā tāds īpašs. Bet es jau minēju, ka, diemžēl, es saskatu, ka šajās vēlēšanās patiešām ļoti lielā mērā uzvarēja Krievija ar Krievijas intereses. Mums ir četras, ja nemaldos, partijas, kas varētu būt tiešā veidā finansētas arī ar Krievijas naudu. Mums četras partijas? Tur varētu saskaitīt. Man liekas, ka viņas ir kādas četras. Jā, bet ja runājam par šo pēcsacību, un arī līdz ar to es domāju, ja
Jā, es varu parādīt, kā saka, fotogrāfijas, kur Aivars Lembergs joprojām nekad nav nokāpis no Ventspils domes priekšsēdētāja krēsla. Viņš sēž tur, vakardien sēdēja Ventspils domes priekšsēdētāja krēslā un vadīja sēdi. Ja. Tagad viņš legāli būs atpakaļ Saeimā. Nu, tas viss neliecina par virzību uz tiesiskumu. Lembergs, būsim precīzi, Saeimā nesēdēs. Nu, ziniet, viņš šobrīd, kā es minēju, viņš nav deputāts Ventspils domē, bet viņš sēž Ventspils domes priekšsēdētāja krēslā. Par ko tas liecina? Nacionāla apvienība nodrošināja šo pēctecību. Ja? Man ir tiešām varbūt, nu, ja var izteikties par to, ja, ir, ja tieslietas būs prioritāte, tad es skatīšos, kas būs tieslietu ministrs. Ja tieslietu ministrs būs... Nu, es saredzu, vienīgais būtu labi, ja tas būtu no vienotības tieslietu ministrs vai ministrē. No visām citām partijām es domāju, ka tas būtu milzīgs drauds tiesiskumam. Protams, valdības sarunas vēl veidoši, turpinās atvienojas, bet konservatīvie partija, konservatīvās partijas nākotne šobrīd pēc vēlēšanām? Konservatīvie darbosies un analizēs situāciju. Droši vien, ka arī bija pieļautas kļūdas. Skatīsimies uz to, kā mēs varam kritiski uz sevi paskatīties. Nenoliksim, ka notiek arī dažādi mēģinājumi, arī, jo īpaši no ārpuses sagraut, lai, kā saka, nu, ja novācām viņus no skatuves, tad novākt viņus vispār. Bet četriem gadiem konservatīvie startēs vēlēšanas? Tas būs atkarīgs no konservatīvajiem pašiem, vai viņi startēs un arī no Latvijas tautas kaut kādā ziņā, vai tā gribēs atbalstīt šādu. Es domāju, ka sagaidāms ir, ka nu, teiksim, tagad ir novākts Bordāns, nākamais tiks novākts Levits, un tad skatīsimies, cik ilgi turēsies Kariņš. Ja, tā kā iespējams, ka, kā es minēju, Krievijai šis režīms bija ļoti bīstams, viņi ir guvuši zināmus panākumus šajās vēlēšanās, un es novēlu nu, tomēr noturēties prorietumnieciskiem, proeiropieskiem spēkiem šeit Latvijā pēc iespējas ilgāk. Pavisam īsi, mēs, protams, nezinām, kad būs jaunā valdība, bet nu, drīzumā izskatās, ka varētu būt. Veselības ministrs Pauļuts jau ir aktualizējis informāciju savā LinkedIn profilā un uzrakstījis, ka meklē darbu. Ko darīsiet jūs pēc ministra pilnvaru nolikšanas? Tad es arī, godīgi sakot, domāšu, bet tiešām šobrīd ir ļoti daudz lietas gan ministrijā sakārtot, gan tiešām noskaidrot arī situāciju partijā, un tad arī varēsim